Kā iemācīties handstand, jeb stāju uz rokām? Pirmā daļa. Pirmais solis ir pamatu uzbūvēšana. Lai iemācītos stāju uz rokām, tev vajag mācīt noturēt savu ķermeni kājām gaisā vismaz 10 sekundes un iztaisnot rokas virs galvas. Lai noturētu savu ķermeni kājām gaisā, tev vajag darīt paika push-ups, jeb plecu atspiedienus. Un, kad tu vari izdarīt 10 atkārtojumus, tu vari trenēties noturēt savu ķermeni kājām gaisā pret sienu. Lai pārbaudītu, vai tu spēj iztaisnot rokas virs galvas, nostājies ar muguru pret sienu un pieskaries sienai ar plaukstu augšdaļu. Ja tavs dibens atceļās no sienas vai to muguras leisdaļa pamatīgi saliecās, tu nespēj iztaisnot rokas virs galvas. Un, ja tu uzreiz mācīsies stāju uz rokām, tu visticamāk izskatīsies pēc banāna. Lai iztaisnotu rokas virs galvas, tev ir jāuzlabo plecu lokanība un spēks. Lai uzlabotu plecu lokanību, nostājies ar rokām pret sienu, izstiep rokas virs galvas un paliec šajā pozā 30 sekundes. Pārliecinies, ka tev muguras leisdaļa ir taisna, jo to saliecot, vairs nestaipi savus plecus. Tu aizņemies kustību amplitūdu no mugurkaula. Lai uzlabotu plecu spēku, nogulēs uz vēdera un pacel savas rokas virs galvas tik daudz reizes, cik vien vari. Sākumā tev var neizdoties pacelt rokas no grīdas, un tas ir pilnīgi normāli. Svarīgākais ir tas, ka tu mēģini. Kad tev plecu elastība uzlabosies, tu spēsi pacelt rokas augstāk un augstāk. Ja tu nespēj iztaisnot rokas virs galvas, veic 3 piegājienus katram vingrinājumam 3 reizes nedēļā. Kad tu spēj noturēt savu ķermeni kājām gaisā pret sienu vismaz 10 sekundes un iztaisnot rokas virs galvas, tu esi gatavs sākt trenēties stājā uz rokām. Par šo runāšu nākamajā video, tāpēc forši savu dienu un tiekamies nākamreiz. Čau!